Šajā video mēs apskatīsim pirmo laboratorijas darbu par lāmu populāciju. Tātad mums ir jādodas uz konkrētās nedēļas mapīti, vai jāizveido mape, vai jādodas jau uz izveidotu mapīti. Mēs redzam kreisajā pusē uzdevumu, tātad mums pie background ir dotas formulas, kā viss strādā, neliels paraudziņš ievadē izvadē, nedaudz par pašu procesu, un mēs varam redzēt, ka te ir wget. Tātad tas ir komanda, lai iegūtu šablona failus. Šajā gadījumā mēs iegūsim vienu failu, kas atradīsies iekš mapītes, kur mēs ar cd komandu aizgājam. Un šeit ir to-do instrukcijas, kas ir jāizdara konkrētajā uzdevumā. Tātad šīs instrukcijas, kā kurā uzdevumā būs cik precīzi ierakstīts šī failā, bet pārsvarā būs atzīmētas vietas, kur jums kaut kas jādara, vai arī būs vienkārši tukša funkcija. Tad mēs varam, protams, izlasīt te visas prasības, ka, piemēram, ievadēji ir jābūt atbilstošai, tātad nevar būt mazāk par 9, un ka ir jāievada arī beigu populācijas izmērs, ne tikai sākuma, un tas nedrīkst būt mazāks par sākuma populāciju. Tad šī mirklī mums būtu jāņem vērā, kā ir faktiski šādas te iebūvētas funkcijas ar vārdiņu get int, get string un tā tālāk, kas ļauj mums izvairīties no daļas no pārbaudēm. Bet mums tāpatās kods ir jāatkārto tik, cik reizes vajag, lai tomēr tiktu ievadīta pareiza vērtība. Tad izveidosim mainīgu, tāpēc, ka ja mēs ciklā mēģināsim veidot mainīgo, mums radīsies problēma ar to, ka katru reizi tiek mēģināts izveidot kaut ko, kas it kā jau eksistē. Tad mēs varam inicializēt, jeb izveidot mainīgo tikai vienu reizi, savādāk mums būs kļūda. Tālāk mums būtu jāatkārto kods, līdz mēs sasniedzam kaut kādu vēlamo rezultātu. Tad tam būs do while struktūra. Do nozīmē darīt, while kamēr. Šī gadījumā tiek paredzēts, ka vismaz vienu reizi kods tiek izpildīts, un tad tiek pārbaudīts, vai viss ir kārtībā. Attiecīgi mēs sakam, ka start size ir get int, un šeit mums būtu jābūt tekstiņam, jo atceramies, mums tur izvadas paraudziņā bija rakstīts. Mēs varam to nokopēt gan. Un tālāk man jāpasaka, ka start size ir jābūt lielākam par, meklējam šeit prasības, tātad lielākam vai vienādam par 9. Mēs varam rakstīt lielāks par 8 vai lielāks vienāds ar 9. Ja mēs mēģināsim tagad izveidot make population, mums izdodas, un mēs varam mēģināt palaist. Tad start size, ja es ierakstīšu 0, nekas labs nav. Man beidzās programma, bet man vajadzētu it kā, lai viņi iet, tātad šī gadījumā ir jāskatās, lai mēs neieliktu nepareizā virzienā zīmi. Tātad, ja šeit ir nosacījums lielāks vienāds par 9, mums tomēr vajadzētu pārbaudīt, ka mēs atkārtojam, kamēr nav sasniegts 9, nevis, kad jau šis te nosacījums ir tieši otrādāk izpildīts. Tad mēs kompilējam pa jaunam ar make population, palaižam, pabeigam ierakstu 5, saka, ka jāvada vēl vienreiz. Ierakstu 10, programma pabeidzās. Attiecīgi par beigu izmēru ir ļoti līdzīgi. End size. Tātad, ja es nepierakstu vienādību zīmu un kaut kādu vērtību, tad vienkārši izveidojas mainīgais, kuram nav vērtības. Līdz ar to par to ir jābūt nedaudz uzmanīgiem, lai neizveidotos situāciju, kur mēs mēģinām kaut ko salīdzināt, bet nav ar ko salīdzināt. Tad šī gadījumā end size, get int, and size. Neaizmirstam arī ielikt atstarpi, lai nav, ka rakstam uzreiz aiz call. Uzreiz brīdim, kā šī valodā starp apostrofu un pēdiņam mēdz būt atšķirība, līdz ar to šādiem te garākiem tekstiem liekam pēdiņas. Un šī gadījumā es pārbaudu, kamēr start size ir lielāks vai vienāds. Tātad pārbaudām, vai tiešām vienāds. Mēs vēlamies, lai populācija aug.
Tātad līdz ievada skaitli, kas ir lielāks vai vienāds par populācijas izmēru. Tātad mums der arī, ka vienkārši start size ir lielāks par end size. Saglabājam, kompilējam, palaižam. Ierakstu start size 10, end size 9, prasa vēl vienreiz 10, der. Tālāk mums vajag izreikināt cik gadu. Es ielikšu dekoratīvu enteri, lai bija šī vieglāk saprast, kur mēs ko daram. Un mums ir prasīts, ka jāizveido vesels skaitlis ar gadiem un jāizvada. Tad mums vajadzētu šī gadījumā tomēr veidot mainīgo, kuram ir sākuma vērtība, jo mēs viņu palielināsim. Tātad int years 0. Un mēs varam izveidot priekšformulas, lai bija šī vieglāk rakstīt, lai nebūtu šeit baigi garie aprēķini jāraksta, tātad cik konkrētie gadā ir piedzimušas lamas un cik ir nomirušas. Tos mēs varam rakstīt bez jebkādas vērtības, jo tie tiks izreikināt. Gadi tiks palielināt, tāpēc tur jābūt sākuma vērtībā. Šī gadījumā mēs varam rakstīt otrādā ciklu, tad lietu, kas atkārto kodu, while. Tātad šī gadījumā nav jāraksta do, jo jums seko nosacījums uzreiz, un tad seko kods, kas ir jāizdara. Do while gadījumā mums tika izpildīts vismaz vienreiz, šī gadījumā mums izpildās minimums 0 reizes. Tātad start size ir jābūt mazākam nekā end size, lai mēs kaut ko rēķinātu. Attiecīgi mums ir teikts, ka gadā mums piedzimst trešdaļa no mūsu lamu skaita. Tad pamēģināsim no sākuma start size dalīts ar 3 ierakstīt. Tad šis te man izveidos decimālais skaitu. Cipara komanda. Es šobrīd aizkomentēšu šo te kodu un izkopēšu tikai šo te rindiņu, lai es varu parādīt ar print funkciju, kas man tur sanāca. Ja? Mēs zinām, ka mēs it kā esam ielikuši int priekš born. Pamēģināsim, paskatīsimies, kas mums notiek šādā gadījumā. Make, nostrādā, 10, 100, un redzam, ka izvadās 3. Tātad ar to, ka mēs esam uzrakstījuši, ka mainīgais ir int, mēs ierobežojam, kas var ierakstīties. Ja mēs šo pašu darbību rakstītu iekšā, tātad aprēķinā šādā te formulā, mums varētu gadīties, ka nesanāk gluži tas, ko mēs gribam. Tātad nomirst mums ceturdaļa. Tad redzam, ka tas ir formula orientēta uz to, lai skaits palielinātos. Un, ka mēs esam izreikinājis šos divus mainīgos, mēs varam mainīt sākotnējo lamu skaitu, jo katru gadu ir cits lamu skaits. Tāda pieskaitam piedzimušās un atņemam mirušās lamas. Un pie vienas reizes mums vajadzētu palielināt gadu skaitu. Tātad mēs varam mēģināt jau kaut ko pārbaudīt. Mēs varam pārbaudīt, piemēram, vai mums sanāk izvadīt to, kas ir nepieciešams. Tad es nodzēsīšu savus komentārus. Un šeit pie to do izvades print years I un slīpsvītra N. Tad slīpsvītra N rodās no tā, ka šeit ir pēdējā rindiņa. Mēs gribētu, lai šī termināļa adrese neizvedās turpatās. Attiecīgi aiz izvedas, aiz komanda ierakstam years. Un semikols. Tad pamēģināsim kompilēt. Make. Paraudziņā mums ir rakstīts. Tātad 100. Būtu jauki palaist programmu pirms rakstīt. Tad 100. 200. 9 gadi. Izskatās ok. Pamēģināsim kādu no pārējiem paraugiem.
1200, 1300, 1 gads. Tukšumu mēs norēģējam, 5 norēģējam, 9 strādā, 5 saka vēl vienreiz ievadīt, no 19 ir 9 gadi, ja mēs ņemam 9 un 18, 8 gadi izskatās pareizi. Varbūt nepārbaudīsim pārējos, uzreiz laidīsim čeku. Tad viena no problēma, kas notiek, ja šos te ievada šeit iekšā formulā, ir, ka gadu skaits parādīsies nepareizs, jo šī pusē pa labi aiz mainīgā viss tiks rēķināts ar pamatu, bet start size ir int, līdz ar to šī vietā tiktu apgriezt šī te vērtība un noņemta liekā daļa. Pārbaudīsim stilu. Nē, jau parādījās, tā tad atstarpīts jāieliek. Ok. Tagad ir ok. Un submit. Tad neaizmirstam, ka pēc submit ir jāieraksta apstiprināt, kā esam bijuši godīgi. Un tad varam apskatīties savu rezultātu. Populācija. Un redzam 10 punkti par kodu un 1 par stilu. Tad viss mums ir kārtībā un ir sanācis.